Sveicināti! Vlogošana notiek, kas ir? Jo. Kaut kādi YouTuberi savākušies, ir tas? Te jau vispirms jāuzpras, vai drīkst filmēt? Kaut kādi vietējā... Sveiks! Čau! Pazīties! Edvīns! Rihards! A.k.a. Buffriders! A.k.a. Sērgs! Čau! Vilma! Rihards! Tepat no tņu! No, tas ir... Kā kamerā izskaties platāks? Jā, tā! Tā vienmēr ir, jā! Arī pie mašīnas tūrta! Grūtākais izbrauciens atkal ar YouTuberiem, un ne tikai YouTuberiem, labiem čomiem no dažādām moto grupām. Erīgs, Buffriders. Bez bārdas varbūt nepazīst. Un vēl, Lēdija. Tas es. Un Ilmārs. Dodamies satikt pārējos. Jā, iedomājies, es biju ieslēdzis. Brothers of Wind, vēja brāļu ordenis. Mēs esam atbraukuši. Foto jau te. Kas šeit par jauku vietu tādu navigācija mūs atvedusi? Andris Sainīgs, Andris Sainīgs. Pateic Ēvēlē par jāgājums nobrauc. Ērģeme, mēs meklējām. Šitais ceļš jau bija jānobrauc. Jā, reku te. Mums bija šitais ceļš jānobrauc. Jā, 6 kilometrs ne tur. Jā, viss kā tur. Mēs tur novāvējām. Mums vajadzēja pa labu daugškāju. Tur šitam gaismas visu laiku deg, ja? Vai viņas nav automās, ja? Tev vispār nedeg gaismas. Nedeg, ja? Man? Jā. Man deg? Kurā vietā? Tā pagāja pagriezien arī nedeg? Nē, nu pagriezien varbūt nedeg, jā, bet priekšā man deg gaismu. Aizmu, kurai viņam deg? Jā. Arī baigi švakti redzēt. Pagriezienis arī viņš var rokām šeit. Tāpēc, ka man viņš vienā pusē ir un otrā nav, un vislabāk ar roku parādi. O, cor strenčiem, jā, mums ir vislabākā navigācija te. Nē. Vislabākā komanda. Nē, no sākuma jau teica, ka Ērģemē tiksies. Ērģemē? Mans nav bijis strenčos un braucām tos strenčiem. Gribējām izmaukt uz Ērģemi caur strenčiem. Jā, tie, ka mēs ievērosim. Ērģis ierakstīja Ēvēlē, mums vēl pēc te tikām. Tad mums jāatrod, kur nobildēt. Ēvēlē, eiku ir, jā. Tā viņi gaidīs mūsu vēveros. Ir viss kārtībā, braucam. Tikšanās vieta Vēverī.
Paspējām laikā. Paspējām laikā. Čau! Čau, čau. Jova kamerā, lūka. Čau. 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 Nu čau. Zvaigznes. Zvaigznes. Tā, mūs knokāp nos savākt, ka nenojās. Čau. Tā ir man mazā meitiņa, jā. Atgriezis. Tā. Tad mēs esam jau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 gabalī. Wow, kā šitais spīd. Spīd un laistās. The Willy. Tā, nu mēs braucām, kā mēs nokļuvuši līdz Rujenai. Rujena šodien pilsētas svētki. Daudz cilvēku. Un vēlāk aiziesim paskatīties arī estrādi noteikti. Ilmāru jūti, kā smaržo heku kebabs. Jā. Ejam pēc kebabu. Amerikāņu. Pagad, tev ir jāvēl kadrs līdz tam mocim arī. Pa labi aizvelt. Un tā, Rujenas pilsētas svētki ir godām aizvadīti. Atmiņas ir saglabāts. Viss pārējais. YouTuberi. TikTok. YouTube, viņi tak YouTube. Tā intensīvi sāk močīt. Dopēdē. Davai. Čau. Davai, paldies, vecī. Davai, Dodamies tālāk uz sesiju. Un tālāk, kaut kur tālāk.
Nē, man liekas, nu, vajadzētu jau vēl kaut kam būt. Rallijs, cēsīs. Jāaiziet kaut kas uzēs, beidzot. Kā? Mums kebabs ir vecpilsētas kebabs. Nezinu, kādēļ viņš tagad filmēs. Lieliski pavadīta diena. Tā diena beigusies, un mēs dabūjām foršu lietu. Un tā ir visa komanda, kas palika no mūsu 20 cilvēkiem, kas bija ieradušies šodien, ja? Izturīgākie. Izturīgākie paši. Arī izkus. Tā. Tā kā, cik kilometrs mēs nobraucām, nav nejauns pasaļ, ne? Neuzmēr. Kaut kādas, kad šī jāpaskait? 250. 250 minimāli, tas 300, 400 kaut kā. Tā, labi, davai visiem čau. Šitā te, paldies, paldies, tiekamies jau rītā. Jau rīt tiekamies, ja? Jā, 35 nav, 30 plus nav. Tā, labi. Bujakā! Adios! Tā jau tu brauksi mājā bujakā, jā? Bujakā. Tu jau pirmais būsi bujakā. Tu mauc te, jā? Kur tu mauc te? Es vienkārši pēc tām uzreiz tur. Un... Šitā Pleskava šosē? Jā, jā, jā. Te ir Pleskava šosē pa taisni Dzērbene, pa kreisi tur un tad Rusti. A cik smilteni no šajiem? Nu, kur mums ir eku zīme? Nu nezinu, cik tur ir kaut kāds... Kaut kā 30, nebija? Taisnā bija 21. Jā, tur. Te būs kādi 5 Tā, tad man arī jādodas mājās un rītā jābrauc uz Rīgu.